Vakar ar cienījumiem sadarbību sanāksmes dalībnieki un mediju pārstāvji, tiešai skatītāji, klausītāji. Preses konferencē informēsim par sadarbību sanāksmē pārnātajiem jautājumiem un to organizēsim sekojoši. Sākumā vārds sadarbību sanāksmes dalībniekiem, sākot ar ministru prezidentu, pēc tam mediju pārstāvjiem būs iespēja uzdot jautājumus. Lūgums jums vērā, ka pašiem arī jāieslēdz un jāatslēdz mikrofons. Paldies! Sākam preses konferenci. Vārds ministru prezidentam Krišānam Kariņam, jaunā vienotība. Paldies, labdien visiem! Mums šodien beidzās pagara sadarbības sanāksme, kur mēs runājam par vairākām tēmām. Es četras lietas šodien gribētu uzsvērt. Pirmais, valstī, mēs kā koalīcija un kā valdība, kad izveidojām valdību, mēs tikām galā ar ļoti sarežģītu situāciju mūsu finanšu sektorā. Mēs zinām, ka pirms pusotra gada mūsu valstī draudēja tas, ka mēs būtu melnajā vai pelēkajā sarakstā, kas būtu liels drauds mūsu ekonomikai kopumā. Mums bija tāda finanšu sektora attīstības padoma, kas ministra prezidenta vadībā saved kopā ļoti daudz vai faktiski visas valsts varas atzars, kuras ar šo jautājumu nodarbojās. Mēs panācām koordinētu rīcību un mēs izdarījām divas labas lietas. Mēs ne tikai sakārtojām savu finanšu sektoru, bet mēs, protams, arī novērsām visus draudus, kas saistījās ar jebkādiem melniem vai pelēkajiem sarakstiem, rodot stiprāku mugurkaulu mūsu ekonomikas attīstībai. Mēs redzam, ka tas arī ir ar panākumiem. Līdzīgi tagad vērtējot situāciju kopumā un arī pēc vairākām sarunām ar mūsu valsts prezidentu, mēs varam secināt, ka mums ir līdzīgs izaicinājums, kas saistās ar tiesiskumu stiprināšanu, korupcijas noziedzības novēršanu. Un šajā sakarā mēs šodien runājām sadarbības sanāksmē, kad līdzīgi kā šāda padoma ar konkrētu uzdevumu atrisināt vai uzlabot finanšu sektoru, es gribu izveidot šādu padomu, kas tieši ar tiesiskumu un ar korupcijas jautājumiem nodarbotos, kas atkal savest kopā ne tikai no valdības un ministrus, bet arī citas varas atzaras, kā piemēram ģenerāla prokurora, augstāko tiesu un tā tālāk. Un mēs šādu padomu izveidosim, šādā veidā parādot, ka šai valdības koalīcijai tiesiskuma stiprināšana un pretkorupcijas pasākumi tiešām ir svarīgi, ja mēs skatāmies uz mūsu dažādu veidu vērtējumiem no malas, kad mēs skatāmies uz iemesliem, kas kavē, teiksim, investīcijas, viens no rādītājiem, kur diemžēl tie nav tādi, kā mēs gribētu, ir uztvertais kopējais korupcijas risks un arī tiesu sistēmas reizēm nu, gausais vai gausais darbības temps, kas var arī atturēt. Tātad mums šī joma ir jāuzlabo, mēs kā koalīcija esam apņēmības pilni to arī darīt. Otrs, es gribētu teikt, ka mūsu koalīcijā mums ir uzsākušās tagad sarunas par nākamgad valdības budžetu. Mums turpinās diskusijas arī par nodokļu politiku. Un Finanšu ministrija gatavo vienu info ziņojumu, kur, ja mēs valdībā to varētu pieņemt, tas nebūtu šonedēļ, tas būtu agrākais nākamnedēļ, ka mēs tad varētu virzīties uz priekšu ar iespējamiem uzlabojumiem taiskaitā nodokļu sistēmā, kas iznākt arī, protams, daļa no kopējā, no budžeta procesa, jo, protams, izmaiņas nodokļu sistēmā neizbēgami ietekmē arī valdības budžetu. Vēl es gribētu minēt to, ka valdība rūpīgi seko līdz notikumiem Baltkrievijā. Valsts prezidents, ārlietu ministrs, es pats Saeimas spīkeri, mēs visi esam arī publiski pauduši mūsu kopīgo valsts nostāju. Mēs nekādā gadījumā neatbalstām, mēs nosūdām vardarbību no Baltkrievijas valdības puses ja pretī demonstrantiem. Mēs atbalstām tautas vēlmē dzīvot neatkarīgā un demokrātiskā valstī un esam pārliecināti, ka dialogs un diskusija ir tas virziens, kā ir jāiet uz priekšu. Un šeit man arī ir jāiesaka ļoti atzinīgi vārdu mūsu ārlietu ministram, kurš
formāli skaitās atvaļinājumā, bet es ar viņu gan vakardien, gan šodien esmu runājis, un arī viņš šodien pieslēdzās klāt mūsu sadarbības sanāksmei tieši, lai runātu par notikumu attīstību Baltkrievijā. Mēs tai ļoti rūpīgi no valdības, no koalīcijas puses, protams, bet tieši no valdības puses sekojam līdz. Un ceturto lietu, ko es gribētu minēt, ir par COVID-19. Ka diemžēl mēs vērojam, ka visā pasaulē un arī Eiropā COVID-19 atkal tā izplatība palielinās. Ja pirms nedēļām trim bija kādas četras valstis, kur bija noteikti izolēšanās atgriežoties Latvijā, ja ir bijis ārzem ceļojumā, tagad jau tas valstu saraks ir pie 20, jo slimība, diemžēl, daudz, kur aizvien vairāk un vairāk izplatās. Mēs redzam, ka vairums gadījumi, kuri Latvijā tagad tiek atklāti, ir saistībā ar ārzem ceļojumiem vai ar kontaktpersonām, ar tiem, kuri ir izceļojuši no valsts, saslimuši un atgriezušies mājās. Tātad es vēlreiz aicinu visu sabiedrību nopietni attiekties pret COVID-19. Viņš nav nekur pazudis. Gluži pretēji, tas uzliesmojums turpina pa pasauli plosīties un Eiropā vairākās valstīs atkal vērojami aug. Tas nozīmē, mums ir nopietni jātiecās pret tiem noteikumiem, kādi viņi ir. Mums ir distancēšanās vienam no otra, lai šī slimība nevar pāriet vienu no otra. Ja gadījumā kāds ir saslims, obligāta roka mazgāšana pēc iespējas bieži, bet obligāti pirms jeb kādas ēšanas vai dzeršanas, kur rokas varētu pieskarties pārtikai. Mums jāmaina savu ieradumu aiztikt, respektīvi jāiemācās neaiztikt savu seju, degunu, muti un tā tālāk ar savām rokām. Un mums ir rūpīgi jāizvērtē, vai tas ārzem ceļojums tiešām ir nepieciešams, jo pirmkārt viņš var būt saistīts ar zināmām neērtībām, ja atgriežoties mājās valsts, kur līdz šim bija ar labiem rādītājiem starplaikā sliktiem un varētu būt divu nedēļu pašizolēšanās nepieciešam, kas ir tāda smaga prasība cilvēkiem, lai izvairītos no tā un no iespējamās inficēšanās, es tiešām aicinu rūpīgi izvērtēt, jebkuru un katru ceļojumu, arī ja tas ir uz valsts, kas šobrīd skaitās bez īpaši lielāka riska kā Latvijā, jo mēs redzam, šodien rādītāji ir vieni, rītdien vai pēc nedēļas viņi diemžēl var būt pavisam citi. Tātad būsim ļoti vērīgi, ievērosim visus nosacījumus, un ja jūs esat kāds bijis ārzemēs, vai zinat kādu, kas ir bijis ārzemēs valstī, kuri jāievēro šī pašizolēšanās, ievērosim šo pasižalēšanos, ja gadījumā kāds ir saslims, tas nozīmē, ka tā iespēja, kad izplatīties tālāk, neiet tālāk par tikai to vienu ceļotāju. Būsim modri. Paldies. Paldies. Lūdzu vārds Saeimas deputātam, Kultūras ministrijas parlamentāriem sekretāram Ritvaram Jansonam, Nacionālā apvienība. Labdien. Kā jau premjeris minēja, daudz šajā sadarbības sanāksmē tika runāts par nodokļu reformu paredzamo, un Nacionāla apvienība uzskata, ka nodokļu reformas rezultātā nevar ciest ģimenes ar bērniem, gan kopējos ieņēmumos ģimenē, gan pakalpojumu pieejamības un kvalitātes ziņā, tas ir gan izglītībā, gan veselības aprūpē, un ienākumu ģimenēm ar bērniem nevar samazināties, un viņiem jābūt lielākiem pēc šīs nodokļu reformas. Un tādēļ Nacionālā apvienība, tās pārstāvji piedāvāja šajā sadarbības sanāksmē arī šo nodokļu reformu veikt vienlaikus ar ģimenes valsts pabalsta reformu, lai šos pasākumus īstenotu. Tāpat Nacionālās apvienības vadītā kultūras ministrija risinās sarunas ar finanšu ministriju, lai radošajiem cilvēkiem nodokļu reformas rezultātā būtu taisnīgi, bet saprotami nodokļi. Vēl Nacionālās apvienības pārstāvis ierosināja saistībā ar to, ka sabiedrībā valda tāda nedrošība un neziņa saistībā ar minerālu mēslu sprādzienu
Libānā, Beirutā. Tad rīt ministru kabinets sēdes sākumā atbildīgās institūcijas informēs par šo minerālu mēslu uzglabāšanu Latvijas Republikā un par drošības stāvokli. Paldies. Paldies. Lūdzu vārds ministra prezidenta Piedram, tieslietu ministram Jānim Bordānam, jaunā konservatīvā partija. Labdien. Jā, es gribētu minēt varbūt to, kas vairāk attiecas uz tieslietu ministri un jaunās konservatīvās partijas nostāju atsevišķos jautājumos. Tātad jau pagājušajā nedēļā tieslietu ministrija ir iesniegusi valdībai iespējami izskatīšanai lēmumu projektu. Tajā jautājumā, ko Kariņkungs minēja attiecībā uz tiesiskās drošības un nacionālās drošības jautājumiem, mēs piedāvājam izveidot darba grupu, pagaidām to izskatīt sākotnēji slēgtā sēdē, jo tas skar nacionālās drošības jautājumu, proti par tieslietu sistēmas un drošības institūciju efektīvāku darbību. Ir skaidrs, ka šis jautājums, par kuru arī Kariņkungs minēja kā pirmo, ka šis jautājums, šī jautājuma izlemšana ir kļuvusi iespējama tikai tagad. Tikai tagad, kad valdībā, no valdības ir izmests Aivars Lembergs ar viņa partiju ZZS, kas ne tikai nevada valdību, bet arī pat nav koalīcijā, jo, kā zināms, Aivars Lembergs ir bijis viens no tieslietu sistēmas un drošības institūciju administratoriem. Tieši viņa cilvēki, kuri bija iecelti ar nolūku padarīt šīs sistēmas neefektīvas, dažādi kavēja tieslietu jomas darbības efektivizāciju visā mūsu valsts pastāvēšanas vēsturē. Kā jūs zināt, viņam ir ļoti bīstami bijis šādas tīri tiesiskas sistēmas pastāvēšana. Korupcijas jautājumi bija tiešā veidā, ir tiešā veidā saistīti ar nacionālās drošības jautājumiem. Un es esmu gandrīz, ka arī Kariņkungs atbalsta šādu ideju izveidot noteiktu vai darba grupu, vai vēl jo labāk, ja tā būtu padome visaugstākajā valdības un izpildu institūcijas līmenī, kurā piedalītos gan attiecīgo jomu ministri, gan kā pieaicinātie būtu arī vai nu attiecīgi institūciju vadītāji, kā policijas drošības dienestu vadītāji, bet arī šīs darba grupas sastāvā, protams, varētu ietilpt arī ģenerālprokurors un augstākās tiesas priekšsēdētājs, jo īpaši tāpēc, ka abu šo institūciju vadībā šobrīd ir nonākuši cilvēki nomainot ar šo iepriekšējo veco neefektīvo sistēmu saistītos sistēmas administratorus. Šis izaicinājums Latvijas valdībai ir pilnībā paveicams. Ja mēs visi koalīcijas partneri tiešām koleģiāli nekonkurējot savā starpā, bet vēlēsimies atrisināt visus jautājumus, kas ir saistīti ar, pamatā jautājumus, kas ir saistīti ar korupciju un ar tieslietu sistēmas efektivitāti, tad šis ir tas labākais brīdis, ka tas varēs arī notikt. Otrakārt, es uzsvēršu jautājumu attiecībā uz nodokļu sistēmu. No Finanšu ministrijas un no ministru prezidenta mēs saņēmām, kā koalīcijas partneri, piedāvātos risinājumus nodokļu jomā. Dotajā brīdī, manuprāt, mēs diskutējam, mums ir savi priekšlikumi un savas redzējums, un arī jaunā konstruktīva risinājuma atrašanu, taču, manuprāt, mēs esam salīdzinoši tālu no vienošanās, tālu no risinājuma, tādu risinājumu atrašanas nodokļu jautājumos, kādu to saskatīt varbūt visi koalīcijas partneri. Un es ar to domāju, pirmkārt, sarežģījumi ir tas, ka piedāvājumā mēs, diemžēl, saskatām nodokļu celšanu visās jomās, kuras ir šajā piedāvājumā atainotas, kuras ir skartas. Otrakārt, mēs redzam, ka zināmu uzņēmējdarbības vai saimnieciskās darbības formas praktiski ir padarītas par tik nemotivējošas, ka tās varētu beigt pastāvēt, proti pašnodarbinātā vai mikrouzņēmumu nodokļu režīmā esošie.
Tas viss ir iespējams darīt, taču ir nepieciešama mūsu ieskatā, ir nepieciešama vienošanās konceptuāla par tiešām nodokļu reformu. Un tad, kad mēs redzam, kādā veidā mēs varam patiešām padarīt motivējošu gan uzņēmēju darbību, gan iziešanu no ēnu ekonomikas. Tas, ko mēs šobrīd redzam, ir nodokļu pacelšana un neredzam veidu, kādā mēs varam iziet no ēnu ekonomikas slazda. Pat vienlaikus, ja mēs lasam mums iesniegto dokumentu, kas ir valsts ieņēmuma dienesta analīze, un šis valsts ieņēmuma dienesta prognozes parāda, ka realizējot šo nodokļu izmaiņas tieši tādā formā, kā tas ir piedāvāts dotajā brīdī, tad mēs varam saskarties ar vēl lielāku pelnošās sabiedrības daļas vai pašnodarbinātās un visādi citādi nodarbinātās sabiedrības daļas aiziešana ēnu ekonomikā. Un, manuprāt, tas nav risinājums. Nu, un bez šaubām mēs jau esam minējis, ka nekāda nodokļu politikas pārskatīšana no jaunās konservatīvās partijas puses diemžēl nu, netiks laikam akceptēta, ja tajā nebūs iekļauts jautājums par nekustamā īpašuma nodokļa revīziju. Un mēs neuzstājam, ka, saka, ka tikai vienīgi mūsu pozīcija ir vienīgā un pareizā. Tieši otrādi mēs esam gatavi analizēt par stiprām un vājām pusēm visos piedāvājumos, bet jaunā konservatīvā partija nevar akceptēt nu, tādu attieksmi, ka teiksim, mūsu saredzamos un nepieciešamos nodokļus, kas skar varbūt arī atbilstošas nozares, nu, neapskata vispār nodokļu kontekstā. Paldies! Lielas paldies! Atgādinājums mediju pārstāvjiem un aicinājums. Ja jums ir precizējuši jautājumi, tad lūdzu vai nu celiet virtuālās rokas vai iesūtiet mums savus jautājumus čatā. Un lūdzu vārds nākamajam runātājam, ekonomikas ministram Jānim Vitenbergam, KPVLV. Labdien! Kā jau kolēģi teica, tad šodien nu, viens no nopietnākajiem jautājumiem, pie kā strādājam, ir nodokļu politikas izmaiņas un šeit arī mums kā ministrijai ir, un politiskiem spēkam ir savs viedoklis un pozitīvi, ka tiek strādāts, lai meklētu risinājumus, kā pacelt mediķiem algas un ir bijis šajā piedāvājumā pacelt akcijas nodokli tabaks izstrādājumiem. Šeit mūsu pārziņā šobrīd ir iekšlietu ministrija un šeit jāskata šis jautājums kopā ar iekšlietu ministrijas viedokli, jo nu, mēs nedrīkstam pacelt akcijas nodokli tik augstu, lai nu, izraisītu milzīgu vilnu ēnu un ekonomikā mums jārisina arī problēmas tieši ar nelegālo cigarešu tirdzniecību un kompleksu šī akcijas celšana, lai neveicinātu kaut kādu papildus uzplaiksnījumu tieši šajā segmentā. Taču vēlētos arī pieskarties rītdienas ministra kabineta sēdē, jo arī par to bija diskusijas un šeit mēs kā ministrija nāksim ar piedāvājumu, kā stiprināt konkurences padomus, finansiālo kapacitāti un jaudu, jo nu nav noslēpums, ka šī iestāde ilgstoši ir bijusi atstāta kā tādā pabērnu lomā, kas ir raisījis milzīgu kadru mainību. Pēdējos gados vairāk kā 50% nomainījušies darbinieku konkurences padomē un pie šādas mainības prasīt tāds liels un mērķtiecīgs sasniegums, manuprāt, nebūtu īsti vietā. Un, kā jau ir visiem zināms, šobrīd konkurences padomē uz galda ir darba kārtībā daudz svarīgu lietu un mums ir jāmaina arī tas mīts un mūsu uzņēmējiem jāatdod šī ticība godīgai konkurencē šeit pat uz vietas Latvijā, un mēs esam nākuši ar piedāvājumu no savām iekšējām pārdalēm, jo šī ir iestāde, kura šobrīd konkurē darba tirgu un savus speciālistus nevar noturēt, jo tādās iestādēs kā Fuktuku vai SPRK algas ir stipri augstāks, un bieži vien šie talentīgākie darbinieki tiek aizvilināti uz citām iestādēm, un regulāra kadru mainība katrā iestādē sniedz zinām posti. Un tad papildus rītdienai skatam, varam sagatavot tos ministra kabineta noteikumus depozīta sistēmas ieviešanai. Šī sistēma, depozīta sistēma jau ilgstoši apvīta ar dažādām nozaru un industriju lobijiem un interešu šadursmēm. Jau vēl vadot Tautsaimniecības komisiju, mēs paveicām lielu darbu ar kolēģiem un tika sagatavots likumprojekts šīs sistēmas ieviešanā. Nu, tad sunim ir pārkāpts, ir jāpārkāpt tikai astei un gribētu aicināt arī kolēģis un atbildīgo ministriju saglabāt
to likumu garu, ko mēs lēmām Saimā, saglabā šo principu, ka piesārņotājs maksā, ļaujot šo ražotāju operatoru, ražotājs un tirgotājs iesaistīt šī depozīta sistēmas operatorā un nu, sildīt mūsu tautsēmniecību un arī rūpēties par to, lai tad šo operatoru uzraudzīt un apkalpot Latvijā ražotas iekārtas un to pats pārliecinājos arī dzīvē, ka ir šādi ražotāji, kas spēj uzražot mūsdienīgas un šai sistēmai atbilstošas iekārtas un tas būtu ļoti svarīgi un labs žests mūsu ražotājiem, kad mēs viņus atbalstam un viņi arī būtu ieinteresēti, lai šī sistēma nebūtu pārmērīgi dārga un neciestu cenas, produktu cenas plauktos. Ja. Un tā kā rītdien paredz, ka mēs lemsim un atbalstīsim šo izstrādātos ministra kabinetas noteikumus, un tad tālāk jau, nu, vairs ilgi nevilcinoties, beidzot Latvijā būs šī sistēma, par kuru jau tiek runāts gadu desmitiem, bet līdz šim, nu, tāda reāli darbos tas nav apliecinājies. Papildus vēl skatīsim arī Rail Baltic pārvaldības modeļa, satiksmes ministrijas pārvaldītā modeļa piedāvājumu. Un šeit es domāju, ka būtu svarīgi, ka mēs vienoti, kur spējam iet tālāk, kā Baltijas valsts kopā ar vienotu pārvaldības modeļa izstrādi, infrastruktūras pārvaldītāju izveidi, jo tas tikai stiprināt un padarīt šo projektu tā kā realizāciju daudz pārskatāmāk un nu, tie šķēršļi, kas ir bijuši līdz šim, nu, tikt novērsti. Tā kā rītdien gaidām interesanti ministra kabineta sēde, un tad rītdien pēc sēdes tad ziņosim par tiem lemtiem lēmumiem. Paldies! Paldies! Aicinu vēlreiz mediju pārstāvus saulēcīgi pieteikt savu interesu uzdot jautājumus, ja tādi jums ir. Un lūdzu vārds vidas aizsardzības rindās attīstības ministram Jurim Kulcem attīstībai par. Jā, dargie mediju pārstāvi, tiešām paldies par gatavību uzklausīt mums stāstīto par norisinājumu sadarbības sanāksmē. Tiešām vairāki ļoti svarīgi diskutabli jautājumi bija pēc tāda ilgāka pārtraukuma aktīvi atgriežamies pie darba valdībā, kur katru nedēļu būs valdības sēdes. Protams, dienas kārtībā ir uzkrājušies jautājumi, kas ir risināmi, tas ir diezgan dabiski. Šodien tieši sadarbības sanāksmē, kam nebūs tālāk izskatīšana valdībā, tik izskatīts veselības ministrijas ziņojums sadarbības partneriem par to, kā ir veicies ar zāļu cenu samazināšanu, tātad kāds ir iespējas un kas jau ir paveikts. Ilis Viņķels jau veiktā reforma, kas lika ārstniecības personām no šī gada 1. Aprīļa izrakstot kompensējumos medikamentus lietot zāļu aktīvās vielas vispārējo apzīmēm, nevis konkrētā medikamentu nosaukuma, jau ir devusi iespēju privātu personām ietaupīt vairāk nekā miljonus eiro, katru mēnesi vairāk kā miljonu eiro ietaupījumi, un valsts budžetā arī 100 tūkstoši eiro ietaupījumu katru mēnesi, kas dos iespēju vairāk iegādāties medikamentus cilvēkiem, kam tas ir nepieciešams, palielināt kompensējumu zāļu pieejamību Latvijas iedzīvotājiem, samazinot tādā veidā arī saslimšanas riskus un dažās ir nopietnas problēmas. Tur vēl ir ļoti daudz darāmā darba, šodien tik detalizēts par tiem stāstīts, un faktiski mēs varam sagaidīt pakāpeniski šī farmācijas problēma. Muģekļa risināšanos noteikumu pēc noteikumu tiekot pieņemtiem valdībām. Pēc attīstībai pāri iniciatīvas šodien arī tika izskatīts jautājums par norisēm Baltkrievijā. Premjers jau savā runā uzrunāja šo problemātiku. Es tiešām esmu pateicīgs ārlietu ministram Rinkēvičam, kas savu atvaļinājumu laikā rada iespēju pieslēgties sadarbības sanāksmē un mums skaidrot situāciju. Skaidrs, ka Latvijas valdības nostāja ir jābūt skaidrai. Baltkrievijas tautai ir tiesības uz demokrātisku izvēli. Demokrātiskās izvēles viltošana un vardarbība pret politiskiem oponentiem un pilsoniskā sabiedrība nekādā ziņā nav pieļaujama. Sekosim līdz kāda tālāka situācijas attīstība. Ir skaidrs, ka tādas tradicionāls vai, teiksim, raksturīgas ļoti Baltkrievijai, diemžēl, politiskas metodas arī šoreiz ņem virsroku, kas liks arī Eiropas Savienības ietvaros lemt par to, kāda ir tālāka darbība ar mūsu kaimiņu valsts. Tam ir nozīmīgi ietekmēt Latvijas politiku, gan ārpolitiku, gan iekšpolitiku, un ir ļoti svarīgi, ka darbības partneri savā starpā to pārunā, un es pat esmu pateicīgs partneriem par gatavību to darīt. Šodienas nodokļu politikas izmaiņu apspiešana tā ir būtiska. Šodien ir svarīga viedokļa apmaiņa, kas deva iespēju ieraudzīt to, kas vēl ir jādara.
mums attīstībai par arī plānošana dēļ divpusējā tikšanās ar premjeru, lai pārnāk šos jautājumus, tāpat kā citiem koalīcijas partneriem pakalpinšana dēļ laikā, mēs arī plānojam šajā sanāksmē izteikt savus jautājumus un ierosinājumus, tādā veidā arī virzoties uz kopīgu risinājumu. Es redzu iespēju vienoties, ir pietiekami daudz jautājumu, par ko ir nav domstarpību, jāvienojas vienkārši par pieeju, kā to labāk izdarīt. Par depozītu noteikumu, jā, rīt valdības sēdes darba kārtībā ir nu, ļoti smagās diskusijās, ļoti smagā procesā taps MK noteikuma projekts, kur patiesībā es varu uzslavēt ministrijas civildienesta ierēģiņu profesionalitāti, spēju šo ļoti komplicēto procesu ar ļoti pretrunīgām interesēm, smagām cīņām, faktiski novest līdz situācijai, ka mums faktiski ir nesaskaņots viens, nu un pēc savas būtības, tomēr tehnisks jautājums. Pati depozīta sistēma, tās operēšana, tie principiālie noteikumi, par tiem ir panākt pilna vienošanās visu iesaistīto pušu starpā, un es patiešām esmu pateicīgs varam atbildīgām amatpersonām par ļoti atbildīgu darbu, lai tas notiktu ļoti saspringtos termiņos, un patiešām ir ļoti svarīgi rīt atrisināt šo nesaskaņoto vienu jautājumu, un jau rīt pieņem šos noteikumus, lai mēs iekļautos laikā un 22. Gada februārī savu darbību sāktu depozīta sistēma dzērienu iepakojumiem, un šis ir process, kur pagaidām mēs šajos termiņos iekļaujamies par spīti tam, ka diskusijas ir bijuši ļoti smagas gan saimā, gan arī tagad gatavojot valdības noteikumu projektu. Esmu pateicīgs iesaistītiem partneriem, un es ceru, ka rītā mēs spēsim panākt vienošanos. Paldies! Liels paldies! Tagad ir pienācis laiks nākamajai preskonferences sadaļai žurnālistu jautājumiem. Lūgums atgādina par to, ka jums pašiem ir jākontrolē mikrofonu, jāieslēdz, jāatslēdz. Un lūgums ir arī uzdotot jautājumu, minēt konkrēti, kā jūs šo jautājumu uzdotat. Lūdzu vārds, Ivo. Jā, sveiki, dzirdat mani? Ļoti jauki, Ivā Butkevičs no TV3 ziņā. Man būs divi jautājumi. Pirmais no tiem būs tieslietu ministram Bordānu kungam attiecībā uz šo iespējamo jauno darba grupu padomu. Es gribēju, varbūt jūs varat ieskicēt nedaudz vairāk to darbības virzienu, jo pagaidām izklausās, ka mēs nodublējam tieslietu padomes sastāvi, pievienojam izmeklējošās institūcijas, un tad viņi tur vienkārši būs plašāk tā sanāks. Kas varbūt varētu būt tie darbības virzieni, kā praktiski varētu jau darbs notikt? Paldies par jautājumu. Es ceru arī, ka mani var dzirdēt, izskanēja šaubas vai ir pietiekami labi sakari, bet nē, tā nav nekādā gadījumā nekas līdzīgs tieslietu padomei vai citām kādām institūcijām. Nu, kā zināms, dažādi padomes un darba grupas ir efektīvas, tad ir jārisina kādi jautājumi, kuru risināšana nepietiek ar nu, tādā rutīnas darba kārtībā, bet ir nepieciešams strauši efektīvs risinājums un arī tāds, kas, kurā profesionāļi var dažreiz arī slēgtā lokā, dažreiz vienkārši ciešākā lokā apspriest ļoti konkrētas un atklātas situācijas un vest savas sarunas. Un starpresoru sarunās uzstādot precīzos jautājumus, kas ir būtiski jautājumi, atrast risinājumus ilgstošam, teiksim, virzieniem, noskaidrot, kādos virzienās turpmāk jāskaidro. Es kā piemēru minētu, un tiešām par tom detaļām varēs runāt tad, ja mēs šo darbu grupu vai padomu, kā ministra prezidents minēja, izveidosim un apsipināsim. Mums ir jānoskaidro ar nacionālās drošības jautājumiem ļoti cieši saistīta situācija. Piemēram, kas izraisa nespēju uzvarēt korupciju augstos politiskos līmeņos? Piemēram, kas izraisa nespēju tikt skaidrībā ar dezinformāciju, ar dezinformāciju sabiedrībā. Ne tikai mēdījos, bet arī nu, atsevišķos citos varbūt informācijas kanālos. Piemēram, kas izraisa nespēju tiesām pierādīt savu efektivitāti. Un ja es piemēram uzskatu, ka Latvijā ir tiesiska valsts, un to neapšaubāmi pauža šeit, taču, ja mēs pasakojam līdzi, nu, teiksim, mēdījiem vai varbūt arī dažādām informācijas platformām,
tad ir sajūta, ka nu, sabiedrība par to ļoti šaubās, un dažreiz tam arī ir pamats. Šādus tieši jautājumus var risināt spēcīgās ad hoc augsta līmeņa grupās, ja personas, kas tajā piedalās, ir gatavas risināt jautājumu pēc būtības. Un man patika, kā ministru prezidents minēja šo salīdzinājumu ar pagājušā gada finanšu jautājumu un naudas atmazgāšanas jautājumiem saistīto lietu risināšanu. Tikai tā šoreiz varētu būt labā pozitīvākā vēl vēsts tāda, ka mēs sasaucam šādu grupu, šādu augsta līmeņa padomu un atrisinam gada laikā jautājumu, negaidot kad par to, kā saka, speres zibeņi un pērkoni no kaut kādas ārpuses un no ārpuses mums nāks paziņojumi, līdzīgi kā tas bija vai sankcijas, līdzīgi kā tas bija ar finanšu institūcijām. Mēs paši apzināmies problēmas, un kā es minēju, tieši šobrīd ir nobrīdusi situācija, kad mēs šīs problēmas varam atrisināt, kad mums nu vismaz atklāti un tā ļoti efektīvi nevar aiz rokas pieturēt korumpētī politiķi, korumpētī oligarhi ietekmētī darbinieki, ja? Kad mēs šo grupu varam tiešām sasaukt ar cerībām, ka visas personas ir tiešām augsti motivētas. Un tad tas dod cerību atrisināt. Paldies. Es saprotu, komentārs ir arī ministra prezidentam par šo jautājumu. Lūdzu, vārds. Jā, paldies. Redz, ir jautājumi, kuri ir risināmi vienas ministrijas vai valdības un saimas līmenī, teiksim, tur mainīt vienu likumu vai kādu procedūru un tā lieta darīta. Ir citi procesi, kuri ir sarežģīti, jo ir nepieciešama dažāda institūcija sadarbība. Un mūsu tiesiskuma un pretkorupcijas gadījumā šeit nav tikai runa par likumu vai par izpildvaru kā tāda, bet ir ļoti daudz saistītas iestādes, kurām visām ir jāsadarbojās un kur man ir diemžēl pārliecība, ka līdz šim tas nenotiek tik labi, cik būtu jānotiek. Mums ir nesen apstiprināts jauns ģenerāla prokurors, ar kuru es esmu ticies, un augstākās tiesas priekšsēdētājs, ar kuru es esmu ticies, un es esmu pārliecināts, ka tas laiks ir pareizs, tagad izveidot šādu, no tā ir tieši padoma ar ministra kabineta mandātā, būtu tieši manā vadībā, kur nāk kopā ne tikai valdības ministri, bet arī, nu, piemēram, ģenerāla prokurors, augstākās tiesas priekšsēdētājs, korupcijas novēršanas apkarošanas biroja vadītājs, kur definē pirmkārt, kas ir trūkumi sistēmā, kāpēc lietas nenotiek raitāk, kā viņam būtu jānotiek, un atrast risinājumus. Varbūt kaut kur ir likuma maiņa nepieciešama, varbūt kaut kur tā ir koordinācijas maiņa vai atbildības precizēšana, ko tad mēs attiecīgi darīt. Bet mēs tieši tā ar pozitīvo mācību, ko mēs guvām ar finanšu sektoru, tagad ir tas laiks, jo mums visi cilvēki ir savās vietās, tā varētu teikt, sasaukt un izveidot šādu padomu ar ministra kabineta mandātu un atrisināt to sasāpējušos jautājumus tieši tiesiskuma un pretkorupcijas ziņā, noziedzības apkarošanas ziņā, kādi mūsu valstī pastāv un viņas atrisināt. Tas uzdevums ir darāms, tas prasīs lielu darbu no visiem, un galvenais viņš prasīs to, ka mēs izējam ārā no tā, ka katrs strādā pats par sevi, un ka valsts pārvalde vai, teiksim, tiesības sargājušās iestādes kā tādas sadarbojās, apmainās ar informāciju un galvenais nonāk pie laba rezultāta. Tas mums valstī ir ļoti svarīgi stiprināt, jo finanšu sektora sakārtotā ir viena daļa no tā, varētu teikt, tas ir tāds savā ziņā tā kā pamats, ko mēs esam izdarījuši, tagad mums tā māja jāceļ augstāk, un šis te tiesiskuma aspekts ir kopīgiem spēkiem jāuzrunā un jāatrisina, un to mēs varēsim izdarīt. Paldies, un vārds Ivo, tev bija vēl viens jautājums.
Jā, man bija vēl viens jautājums. Šis jautājums premjerkungam Krišānim Kariņiem. Vairāki koalīcijas partneri pēc šajā presa konferencē ieminējās par kaut kādu nodokļu celšanu kopējās reformas kontekstā. Varbūt tad varat ieskicēt, kas ir tie nodokļi, kuru celšana pat labam ir, tā teikt, uz galda. Jā, paldies. Tātad es darīšu visu, lai mēs jaunedēļ varētu uzklausīt Finanšu ministrijas informatīvo ziņojumu, kur varētu izkliedēt tagad mīti, kur tiek nepareizi izstāstīti. Nav runa bijusi par nodokļu celšanu. Mēs Covid laikā, ko mēs redzējam atkal un atkal, ka mums ir vesela virkne cilvēku, kuri ir legāli Latvijā nodarbināti, maksā nodokļus, bet viņi nav sociāli pasargāti. Mums ir jāpanāk, ka visi strādājošā Latvijā ir sociāli pasargāti, tas nozīmē ievies vienu obligātu, vismaz minimālu sociālu maksājumu, tā lai visiem būtu tiesības arī prasīt palīdzību, tad, kad tā palīdzība ir nepieciešama. Vai nu tas ir caur veselības aprūpi, vai tas ir bezdarba gadījumā, vai tas ir kādā citā līdzīgā veidā, kur šī apdrošināšana vienkārši nav. Mēs standartu nodokļu režīmu neaiztiekam, tur nav nekādas runas par kādu nodokļu paaugstinājumu, un kā tas jau agrāk runāts, mums ir diskusija par to, ka varētu notikt iekšēji nodokļu pārdala par labu veselības aprūpē, jo mēs zinām, ka mums ir trīs lietas jāatrod, teiksim, prognozējums finansējums nākotnē, tas ir veselības aprūpē konkrēti mediķu algām, tas ir jāatrisina, mums ir pedagoga alga jautājums, kas mums arī ir jāatrisina struktūrāli un ilgtermiņā, un mums ir satversmes ties lēmums par garantēto minimālo ienākumu, kas mums ir arī sistēmiski jāuzrunā, tātad tur ir nepieciešams, ka valstī skaidra kārtība, kur un kā nosaka, kāds šāds minimums ir, un ja tur ir paaugstinājums un lielāks finansējums, tad jābūt skaidram finansējumu avotam. Tātad mēs nerunājam par nodokļu palielinājumiem, tāda runa nav bijusi, un par tādu nodokli kā nekustamo īpašumu mēs vispār neesam runājuši, jo tas nodoklis ir pirmkārt iesaldēts vēl uz laiku, otrkārt pēc valdības paša lēmuma ir paredzēts tagad viens gada ilgs process, kur mēs diskutētu, kā šo sistēmu ar kadastra vērtībām un nodokļu sakārtot. Mans personīgais uzstādījums ir, ka šis nav nodoklis, ko pacelt tā, lai palielinātu valdības vai pašvaldības iespējamos izdevumus, bet ir sistēma jāsakārto. Un es, piemēram, es neatbalstīšu vienkārši nodokļu celšanu. Tas absolūti nav mērķis. Mērķis ir sakārtot sistēmu kā tādu, un ja tagad tieslietu ministri ir aprēķinājusi jaunas kadastra vērtības, es neesmu vēl iedziļinājies, tie ir nesen, tie dati ir pieejami, tagad Finanšu ministrija uzsāks plašu diskusiju ar visām interesētām pusēm, kādi varētu būt, vai kādi būtu nepieciešami pazeminātas nodokļu likums, lai nepalielinātu nodokļu slogu. Tātad mēs runājam, kā sakārtot sistēmu un ieviest uzlabojumus. Mēs nerunājam par to, kā palielināt nodokļus vienai vai otrai vajadzībai. Tas nav tas, kā iekšējas sarunas notiek. Un tāpēc es esmu vēl vairāk pārliecināts, ka mums ir valdībā jāpieņem Finanšu ministrijas informatīvais ziņojums, lai arī plašāk sabiedrībā būtu skaidri parametri, par ko tiešām ir runa, lai mēs nevarētu te spekulēt un biedēt cilvēkus. Tas absolūti nav valdības mērķis, tas nav arī mūsu iekšējais darba stils. Jautājumi ir tiešām būtiski, kas tiek runāt, un tiešām katram politiskam spēkam ir viens, otrs vai trešais aspekts, ko viņi uztver pa ļoti nozīmīgu, un es saredzu, ka katram politiskam spēkam ir arī labi argumenti, jo viņi pārstāv daļu sabiedrības, un katram ir arī savu taisnību. Tas izaicinājums ir to visu savest kopā, tā ka visi varētu piekrist, bet es domāju, kas mums trūks šobrīd ir plašākā sabiedrība, dziļāk sapratni, par ko mēs runājam. Mēs to varētu ieviest, pieņemot valdībā informatīvu ziņojumu, ka tad visiem būtu lasāms un saprotams, par kādiem parametriem ir runa, kamēr mēs vēl vienojamies par vienu vai otru atsevišķu parametru.
bet mēs meklējam uzlabot sistēmu kopumā, padarot viņu arī taisnīgāk, vienlaikus atrisinot veselības aprūpes pedagoga algu un satversmes ties vajadzības vai uzliktos parametrus. Paldies, ejam tālāk un jautājums Mārim. Jā, paldies, man divi jautājumi. Kariņa kungam pirmais precizējoši, otrais vispārīgāks. Tad pirmkārt, vēl tad par šo pašu piedāvājumu, vai jūs varētu pateikt precīzāk, vai joprojām ir aktuāls tas, ko rosināja finanšu ministrs par šo 5% veselības nodokli, kas nozīmē arī IIN samazināšanu par 2% punktiem par labu sociālajām iemaksām. Noprecizējiet, lūdzu, vai tas ir tieši tas, vai tur vēl kaut kas ir mainījies. Un otrs jautājums, kā jūs vērtējat iespēju izpildīt jaunās konservatīvās partijas prioritāti no nākamā gada celt diferencēto neapliekamo minimumu līdz 500 eiro? Paldies. Tātad tas, kas ir bijis koalīcijā runāts, tas, ko, kas arī finanšu ministrijas nu, mūs iekšēji izdalītos aprēķinos, jā, ir runa par to, ka daļa no sociālā nodokļa, daļa no iedzīvotāja ienākuma nodokļa pārdalīt pa labu konkrēti veselības finansēšanai. Tātad nepalielinot strādājošo nodokļu slogu, valsts pat pārdala nodokļus pa labu vienam konkrētam mērķim. Tātad tas joprojām ir aktuāli un par to tiek runāts. Un otrs, mūsu mērķis ir tas uzdevums, varētu teikt, ir ļoti izaicinošs. No vienas puses sakārtot vai spert soļu, konkrēta soļa sakārtojot nodokļu sistēmu, kas būtu saprotamāk, taisnīgāk un labvēlīgāk sabiedrībai, tajā pašā laikā nodrošināt, kad valdībai ir ienākumi no nodokļiem, lai finansēt visas sociālās un citas programmas, kas mums ir nepieciešams. Valsts aizsardzība, veselības aprūp, drošība, izglītība un tā tālāk kultūras finansēšana, tas viss prasa naudu un tas tikai no nodokļiem. Tātad ceļot vai samazinot iedzīvotāju ienākumu nodokli ar neapliekamo minimumu nozīmē mazāk naudas vismaz īslaicīgi valsts budžetam. Un tas ir tas, ko mēs tagad vērtējam. Nav runa par to, ka mēs samazināt neapliekamo minimumu. Ir jautājums par cik mēs varam palielināt neapliekamo minimumu. Es pats atbalstu, ka mēs neapliekamo minimumu palielinām kā instrumentu, kā mēs varētu samazināt slogu īpaši uz kopējo nodokļu slogu īpaši uz zemējām algām, bet ir tikai aprēķins, pa cik mēs varam atļauties šobrīd paaugstināt šo neapliekamo minimumu, neatņemot pārāk daudz naudas no valsts budžeta, lai mēs varam turpināt finansēt visu pārējo. Un tas ir tas līdzsvarojums, jo ne jau tikai vienam partnerim, katram partnerim ir savi un arī labi pamatoti argumenti gan konservatīvai partijai, gan Nacionālajai apvienībai, gan KPV un gan attīstībai par. Katram ir savi uzstādījumi, mans pašu uzstādījums un tas arī ir jaunai vienotībai, ka, protams, tas mērķis ir padarīt mūsu uzņēmējus pēc iespējas konkrēti spējīgāks. Tad, protams, es arī piekrītu tam, ka mēs nevaram veidot sistēmu, kas ir nelabvēlīgākā šobrīd ģimenēm ar bērniem. Tas ir pretrunā ar valdības politiku un mūsu pieņemtajiem mērķiem. Ja mēs gribam bērnus, tad mēs nevaram vairāk apgrūtināt ģimenes ar bērniem. Tātad tas ir jāuzrunā. Tas, ka mums ir jāmeklē, kā mēs varam vairāk atslogot zemās algas no nodokļiem, tas arī ir mērķis, un ir runa tagad tikai par to, par cik mēs varam palielināt neapliekamo minimumu. Nevis vai mēs viņu palielināsim, mēs viņu palielināsim, bet jautājums, par cik mēs varam kopīgi to darīt un neatņemt iespējas, kas ir nu, ar valsts budžetu nepieciešams. Tātad šīs ir tās, varētu teikt, tās samērā sarežģītas, bet smalkās, bet svarīgās lietas, par kurām mēs runājam, un man tiešām liekas, ka katram partnerim un katram politiskam spēkam ir labi pamatoti argumenti, viņi gal beigās pārstāv daļa sabiedrības, un mans uzdevums kā valdības vadītājiem un koalīcijas vadītājiem ir nonākt pie kopsaucēja. Es esmu pārliecināts, ka mēs to varam izdarīt,
ceļš nav viegls, bet kurš te teica, ka būs viegls ceļš? Galvenais sasniegt mērķi. Paldies, saprotu, ka Bordāna kungam ir komentārs. Lūdzu. Jā, nu, jāreiz Latvijas televīzija kārtējo reiz piespēlēja ministru prezidentam jautājumu par jauno konservatīvo partiju, tad man, protams, es būšu spiest arī komentēt šo jautājumu. Mēs, nu, es dzirdēju dažādas vārdus izteikumus par piedāvājumu, taču šie vārdi, diemžēl, ne visur saskan ar patieso realitāti, kāds piedāvājums nodokļu jautājumos no jaunās vienotības tiek piedāvāts. Diemžēl, faktos runājot par to, ka ir jāizskata visu partiju, nu, teiksim, piedāvājums, un arī par visiem nodokļiem piedāvājums, realitāte informatīvajā ziņojumā ir atspoguļots tikai vienas jomas, proti sociālos apdrošināšanas nu, nodoklis, sauksim, tā pieņemšana, informatīvā ziņojuma apstiprināšana par to, ka mēs pieņemam šo nodokļu veidu, un otrkārt likvidējam mikrouzņēmumu nodokļu un pašnodarbinātās personas faktiski nu, iespēju šiem, šajās jomās strādāt, neko, un par citiem nodokļiem un arī par citiem nodokļu nodevu veidiem, arī ieskaitot par to, kas attiec uz nekustamiem īpašumiem, šajā ziņojumā nav nesatura ne vārda. Kas nozīmē, ka mēs ieejam ļoti riskantā situācijā, mēs valdībā akceptējot šādu pozīciju, pieņemtu visus jautājumus, kas attiec uz nodokļu palielināšanu, un sauksim lietas īstajos vārdos, tur ir minēta nodokļu palielināšana, taču mēs pretī sabiedrībai nepiedāvājam nekādus citus risinājumus, kas kompensētu vai vismaz motivētu maksāt nodokļus. Nu, piemēram, ja mēs izejam no Finanšu ministrijas piedāvātā veida, ka vispirms, kā Kariņa kungs minē, ka tieslietu ministrija ir izstrādājusi jaunas kadastrālās vērtības, tad es atgādināšu, ka tieslietu ministrija nevis izstrādājusi, bet tieslietu ministrija bija uzdots sagatavot jaunas kadastrālās vērtības, bet mēs norādām, ka tās stāsies spēkā tikai tad, kad tiks pieņemts likums par nekustamā īpašuma nodokli samazinātā apmērā. Atbilstoši šim kadastrālām vērtībām. Tā pretī mēs saņemam solījumus, ka divus mēnešus, piemēram, pirms šo kadastrālo vērtību spēkā stāšanās, tiks pateikts, kāds būs nodoklis. Sabiedrību veselu gadu turēt neziņā, jo īpaši uzņēmējs un arī iedzīvotājs, manuprāt, tas ir nepareizi. Un tā ir līdzīga arī atsevišķos citos segmentos. Un šie ir apstākļi, par ko mums pagaidām nav vienošanās, kas nenozīmē, ka mēs nemeklējam risinājumus, bet es domāju, ka mēs iestrēgsim šo risinājumu meklēšanu tajā gadījumā, ja mēs visi koalīcijas partneri nespēlēsim ar atklātām kārtīm un nemēģināsim piedāvāt informatīvos ziņojumus par vieniem izdevīgākiem segmentiem, un citiem segmentiem, kas attiec, ko ierosina risināt, teiksim, citi koalīcijas partneri, tos atstāsim risināt kaut kad vēlāk. Tā ir tā, manuprāt, problēma, ar ko mums ir jātiek galā, un nu, mēģināsim tikt ar to galā. Paldies. Paldies, ejam tālāk, lūdzu vārds jautājumam Anastasijai. Labdien, man ir jautājums saistībā ar COVID-19. Premjerministrs norādīja, faktiski aicināja cilvēkus labāk nedoties ārzemēs, pieauga kumulatīvie rādītāji to starp divās pārējās Baltijas valstīs. Vai ir plānots valdība pārskatīt vai izvērtēt esošos ierobežojumus, kas saistīti ar infekcijas izplatību? Un ja jā, tad kurā virzienā? Paldies! Kamilas jautājums adresēts? Kariņa kungam. Paldies! Paldies jums par jautājumu. Mēs šodien sadarbības sanāksmē par to nerunājam, jo es saprotu, ka veselības ministrijas vadībā notiek varbūt tagad beigusies iekšējā sapulces no ar iesaistītām ministrijām par iespējumiem vai nu, kā saka, par situācijas vērtējumu un piedāvājumiem kaut ko mainīt. Man šobrīd nav informācijas, ka būs piedāvājums kaut ko būtisku mainīt, bet ja mēs, nu, ja būs tāds, tad mēs rītdien valdībā, protams, izskatīt, bet manuprāt, tagad nav tas laiks kaut kādas prasības mīkstināt, jo nu, ir jautājums par kādu signālu mēs dodam. Latvija šobrīd ir viena absolūti izņēmuma valsts, tas mums jāsaprot.
Bet visapkārt arī mūsu kaimiņvalstīs, arī tai skaitā Lietuvā, Igaunijā rādītāji iet augstāk uz augšu nekā mums, nerunājot par to, kas ir vēl Zviedrijā, kas ir Krievijā, Baltkrievijā mūsu tiešajos kaimiņos, kurā virzienā šī slimība diemžēl iet Polijā un citur visur iet uz augšu straujāk nekā mums. Un tas nozīmē, ka mūs šobrīd glāb tas, ka starp mūsu paši iedzīvotājiem laikam tā slimība ir tikusi ļoti veiksmīgi apkarota, un tas ir pateicoties visu kopīgiem spēkiem. Bet tagad ar atjaunotu un paplašinātu ceļošanu, kur gandrīz jebkurš gala mērķis ir ar lielāku saslimstības rādītāju kā Latvijā, nozīmē, ka cilvēkam ir lielāks risks saslimt ārzemēs kā pašā Latvijā. Un atgriežoties mājās ir ļoti svarīgi, ka turpin ievērot noteikto 14 dienu pašizolāciju, ja no tās valsts tas ir noteikts. Tātad, es nezinu, ko šī veselības ministrijas vadītā darba grupa būs šodien izrunājusi vai ne. Ja būs piedāvājums rītdien valdībā, mēs skatīt, bet es, piemēram, neredzu nekādu indikāciju, ka mums būtu pamatots tas, ka mēs kaut ko padarītu vēl vaļīgāk, mums ir ļoti mazu ierobežojumu. Es arī šobrīd neredzu, kāpēc mums būtu jebkas šobrīd jāpastiprina. Mums ir galvenais svarīgi atgādināt sabiedrībai, ka tā situācija ir nopietna. Vairākās valstīs mēs lasām, kad arī tieši mirstības rādītāji iet uz augšu. Un tas ir tas satraucošais, ka šī slimība šķiet nav mazāk bīstama, kā viņa ir. Un tāpēc mums jātur modra acs. Un es, protams, arī pašs esmu ļoti interesēts uzzināt, ko šodien vai šobrīd šīta veselības ministrijas vadītā starpinstitucionālā grupa būs vai nebūs izlēmusi, jo kamēr mums ir sadarbība sanāksme, tikmēr paralēli strādā arī šeit. Tātad redzēsim, bet es personīgi neredzu pamatojumu šobrīd kaut ko mainīt ne uz vienu virzienu, ne uz otru. Bet es, protams, uzklausīšu, ja ir kāds piedāvājums. Liels paldies, un tad mums ir principā pēdējais jautājums no Letas žurnālista, kur viņš vēlas lūgt, nu, jautājums ir, vai varētu būt gaidāma stingrāka, plašāka reakcija attiecībā uz prezidenta vēlēšanu Baltkrievijā nosodot vardarbību. Varbūt es sākšu ar Juri Pūci. Jo jautājums ir uzdots visiem sadarbības sanāksmes dalībniekiem. Es gribētu teikt, ka no Latvijas oficiālo institūciju puses gan valsts prezidents, gan saimnes priekšsēdētājs, gan ministra prezidents, gan ārlietu ministrs ir pauduši savu pozīciju, kas kopumā, protams, ir saskaņot. Latvija vienmēr ir ievērojusi vienotu ārpolitikas paušanu un pieturējusies pie vienotas ārpolitikas, kas ir pareizi. Un mēs no savas puses attīstībai par atbalstam šo pozīciju. Mēs esam pauduši arī savu pozīciju, kas ir publiski pieejama un izsūtīta. Mēs patiešām uzskatām, ka Baltkrievijā situācija ir ļoti satraucoša. Tātad vardarbība pret pilsonisko sabiedrību, pret politiskiem oponentiem, vāras politiskiem oponentiem ir nepieņemama. Mēs uztraucamies par Baltkrievi iedzīvotājiem un aicinām, protams, arī Latvijas valdību būt aktīvi šajā procesā. Mēs paši no tās puses, tāpēc arī aicinām uz diskusiju un par to sarunājamies. Man tālākie soļi, kas ir jāspēr, tas ir vairāk Eiropas Savienības valsts sadarbības ietvaros, kas jau šobrīd notiek. Latvijas ārlietu ministrija plāno un piedalās diskusijās, kas šobrīd notiek, lai Eiropas Savienība varētu formulēt vienotu pozīciju šajā lietā. Un es ceru, ka iesāktās iniciatīvas arī piepildīsies. Paldies. Paldies, lūdzu vārds Jānim Vitenbergam. Paldies. Mēs daudz esam iekšēji par šo jautājumu diskutējuši, un nu, mums kā valdībai ir jāsako līdz visiem procesiem, kas notiek Baltkrievijā. Un es domāju, mūsu pienākums kā Baltkrievijas kaimiņu valstī ir nu, darīt visu iespējamo un palīdzēt nu, Baltkrievijā cīņā uz šo nu, demokrātisko kursu, ka mums Baltkrieviem ir jāpalīdz. Paldies atgādinu, ka jautājums ir, vai varētu būt gaidāma stingrāk, plašāk reakcija nosodot vardarbību pēc prezidenta vēlēšanām Baltkrievijā. Lūdzu vārds Jānim Bordanam atbildēt.
Atvainojos. Jā, es atvainojos tehniski, jums teikt, vai varētu lūdzu Tātad jautājums ir no Leta žurnālista, un jautājums ir, vai no Latvijas puses varētu būt gaidām stingrāka, plašāka reakcija nosodot vardarbību pēc prezidenta vēlēšanām Baltkrievijā? Jā, ja tas attiektos uz personisku manu vai jaunās konservatīvās partijas nostāju, mēs veiktu šādu stingrāku reakciju. Es ļoti labi apzinos arī to situāciju, ka mēs esam arī ar ekonomiskām saitēm saistīti, ieskaitot ostu jautājumus un atsevišķi citas, kur Baltkrievija ir arī Latvijas partners. Bet manā ieskatā, ka tieši skaidras nostājas paušana vienmēr atmaksājas tajā ziņā, ka jūs jau varat to, protams, sniegt šo nostāju ļoti izlīdzsvarotu un tomēr skaidru un nepārprotamu. Jo es nedomāju, ka Baltkrievija uz mūžīgiem laikiem paliks tieši šādā statusā, kādā tā ir pašlaik. Un arī tad, ja situācija paliks, nosauksim to tā sliktāka, pieņemsim atkarīgāka no Krievijas vai tajā virzienā ejot, mūsu lavierēšana un dažādas manipulēšanas nepalīdzēs ekonomisko jautājumu atrisināšanā tādā gadījumā. Tāpēc pilnīgi noteikti ir nepieciešams atbalstīt tos cilvēkus, kas citstarp Baltkrievijā šobrīd lieka uz, teiksim, spēles savu dzīvību. Viņi liek visu savu dzīvību, savu ieskaitot arī karjeru, kas arī pie tā var novest. Un es ļoti labi no savas dzīves pieredzes esmu apguvis to mācību, kā tas ir, ja tu iestājies par taisnu lietu un tevi baidās atbalstīt. Šī lieta nenotiek. Tad ir skaidrs, ja neatbalsta brīvības un demokrātijas centienus, tā nekad nenotiks. Paldies. Paldies, Bārts Ritvaram Jansonam. Latvija kopā ar Lietuvu un Poliju bija pirmās Eiropas valstis, kas pauda satraukumu par demokrātijas apspiešanu Baltkrievijā. Lukašenko režīmam ir ļoti skaidri jāsaprot, ka represija, fiziska represija turpināšana pret opozicionāriem var novest pie tām stingrākām nostājām, par ko jūs minējāt, bet par stingrākām nostājām jau Eiropas Savienības līmenī, kas varētu izpausties arī kā Eiropas Savienības kopējās sankcijas pret Baltkrieviju. Tā kā tas jāņem Lukašenko ir vērā. Paldies, un vārds atbildē ministra prezidentam Krišānam Kariņam. Jā, paldies. Tātad, kā es teicu pašā sākumā, mēs situāciju ļoti rūpīgi sekojam līdz. Arī es esmu runājis ar ārlietu ministru, mūsu valsts prezidentu, ka mēs arī ne tikai domājam līdzīgi, bet paužam līdzīgi viedokli. Protams, mēs atbalstam Baltkrievu tautas vēlmi dzīvot neatkarīgā, un demokrātiskā valstī. Tas ir ļoti saprotam, jo arī mēs tādā valstī gribējām, un tā arī mēs dzīvojam tādā valstī. Tas ir pilnīgi saprotam, ja mūsu kaimiņi arī gribētu. Mēs arī neatbalstam nekādā veidā valdības vara vai spēka izlietošanu pret opozīciju. Tas nav pieļaujami. Mēs tātad, protams, rūpīgi vērojam un sekojam līdzi, kas tālāk, teiksim, kā situācija pašā Baltkrievijā turpmāk attīstīsies. Mēs arī esam kontaktā ar mūsu partnervalstīm Eiropas Savienībā, un iespējams, ka šāds jautājums arī tikt izskatīts Eiropas padomē, tātad starp Eiropas valdību vadītājiem. Mūsu vēlme ir veicināt demokrātiskus procesus mūsu kaimiņu valstī, un par mūsu ekonomiskām interesēm es gribu uzsvērt, ka mums ir ilgtermiņa intereses Baltkrievijā, nevis īstermiņa intereses Baltkrievijā. Un mūsu ilgtermiņa intereses, protams, ir labas tirdzniecisks un ekonomikas saites un kontakti un sadarbība ar mūsu kaimiņu zemi,
Tajā pašā laikā mēs uzskatām, ka ja Baltkrievu tauta iestājās par teiksim, demokrātijas attīstību viņu valstī, tad tur mēs arī paužam ļoti skaidru atbalstu. Lielas paldies! Līdz ar to esam visus žurnālisti jautājumus izsmēluši. Paldies sadarbības sanāksmes dalībniekiem, paldies mediju pārstāvjiem, paldies tiešraides klausītājiem, skatītājiem, kā arī kolēģiem no Valsts kancelejas komunikācijas departamenta, kas palīdzēja tehniski nodrošināt šo pasākumu. Ar šo paziņoju, ka preses konference ir noslēgusies. Līdz nākamajai reizei, ar labvakaru!